bija tāds neliels dielis, viena vēstnieka šofera dielis bija, un viņš man saka, vi što obaldīli, vi pragalasovali za nezavisimus Latviju. Es saku, ну что, мы хотим быть отдельно. Вы с ума сошли, посол назвал вас фашистами. Un es tā zin, kā es skipēju, kā latviski pārtulko. Uzvārījos uzreiz. Kāpēc? Es stāvēju uz tās pat tā valstīm. Rokas sagrieztas, kājas sagrieztas, plecis nestrādā, stāvēju uz tās valsts uz piedestālu, cīnījos, un tagad es esmu fašists, pēkšņi. Klausies, es tad... Un tas mani galīgs... Es saprotu, es... Es tikai gribu izlamāties. Sadarbībā ar Garmin.